Rīgas Tehniskās universitātes zinātniekiem izdevies sasniegt pasaules rekorda rezultātu datu pārraides ātrumā, pārspējot citas starptautiski labi zināmas augstskolas un kompānijas. Universitātes izstrādātā silīcija fotonikas optiskā modulātora tehnoloģija izceļas ar augstu energoefektivitāti un spēju nodrošināt lielāku joslas platumu mikrometru izmēru ierīcēs. Šis pētījums ir par datu pārraidi, kā mēs varam datus pārraidīt pēc iespējas efektīvāk. Jo pašlaik mēs tērām ļoti lielu daļu no enerģijas pasaulē, lai sazinātos savā starpā, izmantojot modernās tehnoloģijas. 70% no saziņas paliek iekšā datu centros. Tas nozīmē, ka šie te lielākā daļa no enerģijas patēriņa paliek arī pašos datu centros. Mūsu zinātnieki izstrādājuši jaunu modulātoru uz silīcija fotonikas čipa bāzes. Mūsu risinājums ir Rinki rezonātora modulātors. Tas ir dažus mikrometrus liels vai arī mazs, ar aci grūti redzēt, un viņš var datus pārraidīt energoefektīvi, un pašlaik mēs to rekordu esam uzstādījuši līdz 170 gigabitiem sekundē. Šeit jūs tieši redzat to silīcijas fotonisko optisko čipu. Uz šī čipa ir vairāki elementi, saucamie optiskie modulātori, magazēnvera optiskais modulātors, kurš plaši mūsdienās tiek pielietots, un viņa esošais izmērs ir aptuveni 2 mm. Šī čipa kopējais izmērs ir 2,5 un 2,5 mm. Un šeit jūs redzat izstrādātos jaunos Rinci rezonātora optiskos modulātorus, kuri ir daudzreiz mazāki, atbilstoši līdz 10 mikrometriem izmērā. Un tieši ar šo izstrādāto tehnoloģiju ir iespējams nodrošināt to energoefektīvo datu pārraides risinājumu. Šādu modulātoru izstrādi Latvijā ir iespējami universitātē izveidota tam atbilstoša moderna laboratorija. Šī laboratorija vienīgā šāda Baltijas valstīs, kas spēj izstrādāt jaunas sakaru tehnoloģijas optisko sakaru nozarē, ka arī fotonikas nozarē, tā skaitā arī nanotehnoloģijas. Ar šāda veida mikročipiem var būtiski samazināt paša datora izmēru, jeb to smadzeņu izmēru, un palielināt ātrdarbību, uzstādot arī pasaules rekordus šajā jomā. Nu, es domāju, ka tas būs ļoti liels pienesums nākotnes tehnoloģiju attīstībai, ne tikai Latvijā, bet arī visā pasaulē. Šis ir pētījums ar praktisku pielietojamību datu centros, kā rezultātā tā pati mākslīgā intelekta lietotne ChatGPT varēja strādāt efektīvāk. Šī tehnoloģija būs ļoti noderīga arī nākotnes 6G tīklam. Mūsu zinātnieki pavisam nesen jau ir pārspējuši savu iepriekš uzstādīto rekordu datu pārraides ātrumā. Kolīdz tiks pabeigta zinātniskā publikācija, jaunais ātruma rekords tiks paziņots plašākai publikai. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.